jā, Latvijā bišķi tā čabīgi ir vēl. Ir tikai dažas pilsētas, kuras ir labi izveidotas, bet arī tie ir patiski centri tikai. Bieži vien nav padomāts par visu pilsētu vidi. Tu brauc vienkārši cauri, tur ir zaļi koki un ēks. Nav tieši savas ainavas identitātes. Tas bieži vien pietrūkst Latvijas pilsētās. Daudz nezin par ainavu arhitektūru, neko pilnībā. Protams, mēs neesam bagāta valsts un sabiedrība, bet nabadzīga, es neteiktu. Elementāras lietas, kā apstādījumus un tās zaļās zonas, viņi varētu izveidot. Vienkārši nav izglītoti. Viņi domā, ka viņiem to nevajag un ka tas nav nepieciešams, priekš kam viņiem to darīt. Besīga cilvēks sūdzās bieži. Tas man besī. Vienkārši, ka viņi neapmierināti ir. Vienkārši čīkstuļi. Viņi mēģina atrast kaut attaisnojumu. Viņi bieži vien uzskata, ka viņi nav vainīgi. Ka kāds cits vainīgs. Vienkārši risina pats to problēmu. Maina kaut ko. Galvenais ir izvēlēties savu vietu, kur es ko darīt. Uz ko iet. Man ļoti patīk strādāt ar ozoliem un ar skābaržiem. Ozols ir tas, ka viņš ir liels un spēcīgs koks. Tas nav tāds nieka kociņš. Un ar skābaržiem man patīk tas, ka viņi ziemā atstāja savu efektu, savu pēdu. Man vajag to zaļumu, man vajag to vidi, man vajag to mierīgumu. Pilsēta nav mana vide. Īstā vide man ir lauku vide. Mierā. Nevis Burzmā un akmenī. Mēs maziņi, bet spēcīgi kā ozoli. Tomēr tā ir sava māja. Savas mājas, tā Latvija. Tas ir tas, kas man vairāk tikai piesaist, tas, ka negribas pamest. Latvija ir mana zeme, un ozolnieki ir ozola. Tāpēc mans mājas arī ozola saucās. Jā. Jā, ozola. Tiešā. Pēters no ozolniekiem un ozoliem, jā.